Latvijas Universitātes starpnozaru izglītības inovāciju centra pētnieka grupa sagatavojas un šodien prezentēs monogrāfiju datu zinātību skolai ar mērķi sekmēt datos balstītu lēmumu pieņemšanu skolās. Radīt rīki dziļāku datu ieguvēju par skolēnu sniegumu, mācīšanu, skolas vadības darbu un skolotāju profesionālo pilnveidi, kas tad arī apkopots zinātnisko publikāciju izdevumā izglītības iestādēm Latvijā. Uz sarunu mums pievienojas monogrāfijas datu zinātības skolai zinātniskā redaktore un līdzautore Dace Namsone. Labrīt! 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 Saruna sākumā nedaudz jāatsauc uz to pagājušās nedēļas aktualitāti par skolēnu sasniegumiem, runājot publicēja Latvijas skolēnu sniegumu OECD starptautiskās skolā novērtēšanas programmas pirmos rezultātus, un tie rāda, ka sniegums pasliktinājies matemātikā un lasīšanā, bet uzlabojies dabas zinātnēs. Nu, kopumā tas secinājums laikam ir, ka tādu būtiski izmaiņu nav. Kā to vērtēt? Tāda stabilitāte vai drīzāk stagnācija? Droši vien, ka jāpriecājas par to, ka rezultāts tā ļoti būtiski sliktāks nekļūst. Bet, man liekas, tas svarīgākais ir domāt par to, ko mēs šajā situācijā varam darīt. Un tas arī ir tas, ko mēs mēģinām piedāvāt kopā ar kolēģiem, kā mēs varam dziļāk ieraudzīt, kas ir problēma cēloņi, lai arī tad atrastu tos risinājumus, kas varētu dot labāku skolēnu rezultātu. Kā ar to cēloņu meklēšanu līdz šim ir veicies? Nu, ir tā, ka ļoti bieži mēs pieņēmumus, kas balstās subjektīvā pieredzē vai emocijās, nu, mums pirmajā brīdī ieraugot PISA rezultātus, kaut kas nāk prātā. Un tad mēs nereti to uzdodam par patiesību, un lai mēs tā nerīkotos, tāpēc ir šī datos balstīta lēmuma pieņemšana, kas faktiski nozīmē, ko ieraudzīt ļoti skaidru mērķi un veikt tādus precīzus soļus, kas dod mums iespēju pārbaudīt tos savus pieņēmumus, iegūt varbūt papildus datus un pārbaudīt, vai tie dati, ar kuriem mēs strādājam, vispār ir droši un ticami, un tikai tad pieņemt to lēmumu. Jūs pieminējat šos sojas, man uzreiz prātā tāda aina, ka brien jūrā dziļāks kā nepaliek, tā nepaliek. Nepaliek kā nepaliek, jūs teicāt par to dziļāko pieeju. Bet nu jāteic, ka publiskajā telpā un izglītības sistēmā iekšēnē daudz tiek diskutēts, protams, par to izglītības kvalitāti. Kas tad ir tie konkrētie soļi, kā tad uzlabot? Nu, kas mums ir jādara? Viens, divi, trīs, nu, kāds komplekss? Tā. Vislielākā problēma, manuprāt, šobrīd ir tā, ka mums ir ļoti liels atšķirības. Atšķirības starp skolām. Atšķirības skolēnu sniegumā, atšķirības tajā, kā klasē notiek mācīšana. Tas nozīmē to, ka dažādās skolās, dažādās klasēs ir vajadzīgi atšķirīgi risinājumi. Un tās atšķirības ir tik lielas, ka kas vienā vietā ir derīgi, tas citā vietā var izrādīties pilnīgi bezjēdzīgi. Un tāpēc tā pirmā lieta ir skaidri ieraudzīt, kas ir problēmas cēlonis tieši konkrētajā situācijā. Nu, ļoti daudz pēdējā laikā tika runāts arī par lasītprasmi. Ko mēs parasti daram? Nu, tad pašvaldība ierauga, ka ir ļoti slikti rezultāti lasītprasmē. Pirmā lieta, ko mēs darīsim, mēs uzliksim nākošo pārbaudas darbu un atkal mērīsim. Nu, tie mēs tā vēsprāt padomājam, ko tas īstenībā nozīmē. Tas nozīmē, ka mēs vadāmies pēc pieņēmuma, jo mēs vairāk mērīsim, jo noteikti būs labāk. Bet pēc būtības mēs neesam sapratuši, vai varbūt mums ir radusies tagad tāda situācija, ka konkrētajā klasē mācās bērni no dažādām ģimenēm, kam mājās ir dažādas valodas. Tas nekas, ka viņi mācās visi it kā latviešu mācību valodas programmā. Ja? Un ka skolotāji varbūt vispār nav gatavi šādam darbam. Vai varbūt ir pavisam citi cēloņi, kas ir saistīti ar iekļaujošās izglītības, nepārāk profesionālu realizāciju. Jo šie cēloņi ļoti bieži ir tādi dziļi, un viņi ir noslēpušies. Un līdz ar to viņi var ārkārtīgi atšķirties dažādās vietās. Un ja mēs to īsto cēloni neatrodam, tad mēs faktiski imitējam darbības. Bet tie cēloņi var būt arī dažādi, jo jūs, kā jūs sakāt, vienā kaut kas strādā, otrā kaut kas nestrādā. Tieši tā. Tieši tā. Un tāpēc tajā konkrētajā skolā ir ļoti svarīgi ieraudzīt, kas tad tieši tur notiek. Lai to risinājumu varētu būvēt atbilstoši konkrētās skolas vajadzībām. Un to, ko mēs esam, šos rīkus, ko mēs esam iekļāvuši šajā kolektīvajā monogrāfijā, mēs esam izmēģinājuši 50 skolu praksē. Un līdz ar to mēs nu, tā kā arī varam paši ar datiem apstiprināt to, ka šīs atšķirības ir ļoti, ļoti lielas. Un kad arī šo risinājumu nepieciešamība
Atšķirīgu risinājumu nepieciešamību. Nu, tas ir tas ceļš, kā mēs vispār varam virzīties ārā no šīm problēmām. Uh-huh. Jo skatoties uz visiem vienādi, mēs nekur netiksim. Uh-huh. Sakiet, kā šis te rīks tīri praktiski tad darbosies? Es saprotu, ka skolai tas būs kā tāds instruments, ko ņemt talkā. Pirmkārt, lai izprastu, ko tad bērni iespējams nav iemācījušies, un otrkārt, lai saprastu tos soļus, kurus tagad vajadzētu spērt, lai šo situāciju mainītu? Vai tur būs kaut kāda palīdzība no malas? Vai tad pedagogiem ar savu palīgu komandu pašiem jātiek galā, lai ietu caur šo palīgu? Nu, šobrīd šeit mēs esam piedāvājuši jaunas zināšanas, kā darīt. Mm-hmm. Bet tad, kad mēs runājam par pētniecību, situācija ir diezgan līdzīga, kā, piemēram, tad, kad mēs ražojam zāles. Runājot līdzībās, ir tas periods, kad tās jaunās zāles tiek radītas vai tā jaunā ierīce tiek radīta. Un tad nāk tas nākošais periods, kad ir tā mērogošana, kad mēs pielāgojam tam, kā to varētu ražot, tā, lai tas derētu visiem. Un tas ir tas ieviešanas posms, un tas ir tas posms, kurā vēl nu, tikai lielai cilvēku kopai vajadzētu uzkrāt šīs jaunās zināšanas, kā tad ar šiem rīkiem strādāt. Un tā ir tā milzīgā problēma, ka mums sistēmā ļoti lēni ienāk jaunas zināšanas, un šī cilvēku datu pratība šobrīd ir nu, ļoti atšķirīga. Un tāpēc, lai varētu faktiski praktiski līdz katrai skolai aiziet šie risinājumi, ļoti svarīgs ir tieši šis sagatavošanās posms, kā pielāgot to katrai skolai, un kā cilvēki iegūst šīs ļoti nu, specifiskās zināšanas. Tas izklausās pēc tāda daudzu gadu risinājuma. Kā jūs teiktu optimistisko un pesimistisko scenāriju, pēc cik ilga laika visiem Latvijas skolēniem, nu, protams, tādas reālas iespējamības robežās, varētu būt vienlīdz kvalitīvā mācīšanās? Nu, man liekas, ka šis jautājums ir drīzāk jāadresē politiķiem, jo bez atbilstošiem politiskiem lēmumiem, kas vairākas tādas pievērstos vairāk šo būtisko jautājumu risināšanai, es domāju, ka mēs pie labāka rezultāta nevaram tikt, un mums ir jāpriecājas par to, ka viņš nekļūst sliktāk. Kā jums šķiet, šī brīža politiķi ir ieinteresēti šo ātrumu krietni palielināt, lai tiešām mums būtu tā izglītība visiem vienāda? Šis ir, man liekas, neatbildams jautājums, jo ar vārdiem mēs, protams, dzirdam, ka politiķi saka, ka viņi ir ieinteresēti. Vai visas skolas šo rīku jau ir saņēmušas, tīri praktiski? Kā tas tagad tiks iedzīvināts? Ir tā, ka elektroniski šī te monogrāfija ir jau pieejama. Un tīri, kā teikt, līdzīgā veidā, kā jūs viņu šobrīd redzat, mums šodien ir šīs te grāmatas atvēršanas pasākums, kad arī viņu ir pieejama šādā drukātā formātā. Jo cilvēkiem patīk arī saņemt taustāmu grāmatu. Izglītības un zinātnes ministra arī būs klāt? Izglītības un zinātnes ministra jau šo grāmatu ir saņēmusi. Jau ir saņēmusi, jau studē. Nu, to jūs jautājat viņai. To mēs atkal nevajadzētu. Paldies par šo apkopojumu, par šo ieskicējumu, kas ir šajā monogrāfijā. Un, jā, tiešām sakām liels paldies sarunai Dacei Namsaunai.